Tirzniecības centrā Spice var iegādāties arī burvīgus ziedus un to kompozīcijas. Labdien, cienījamie pircēji! Laipni lūgti ziedu salona Florinda. Pie mums jūs varat iegādāties Latvijas audzētas rozes, dažādas grieztu ziedus, egzotisku ziedus, telpaugus un mākslīgu ziedu kompozīcijas. Pie mums arī varat skaisti noformēt dāvanu. Pieņemam pasūtījumus ziedu pušķim, kāzu floristikai, seru vaināgiem, mākslīgu ziedu kompozīcijiem, konfekšu pušķim, telpu noformēšanai. Esiet laipni gaidīti ziedu salona Florinda Tirzniecības centra Spicē.